Re, viss ēters ir te! Nepilnu gadu kopš novadu reformas atbildīgā ministrija to vērtē ar plus zīmi. Pašvaldību savienība no ministrijas gaida rūpīgāku analīzi, lai laika gaitā varētu novērtēt novadu reformas ieguvumus un arī zaudējumus. Savukārt no mūsu aptaujātajiem iedzīvotājiem reformas ieguvumus vismaz pagaidām pamanīs tikai retais. Turpina Zanda Uzulbalode. Ikšķila bija viens no dažiem novadiem, kas nopietni pretojās pret apvienošanu no Ogres novadu. Gandrīz gadu pēc tam, kad šī cīņa tika zaudēta un novadi tika apvienoti, starp mūsu sastaptajiem iedzīvotājiem noskaņojums vairs nav tik kategorisks. Mēs esam šobrīd jau var teikt apmierināti. Sākumā, ka ļoti ne, bet šobrīd mums ir senioru skola, kur es arī esmu pieteikusies. Es nejūtu, ka kaut kas ļoti slikts būtu noticis. Dzīve ir tāpat, viss notiek tāpat. Labāk vai sliktāk tā novērtēt ir iespējams? Labāk gan nav, bet īpaši nevar novērtēt. Pasliktinājusies, neuzlabojusies. Tā vienmērīgi. Aizbraucu nodot pāris buņģas no krāsa. Un man neņem pretī. Jānis norāda, ka tagad ir sliktāk, jo laikos, kad bija Ikšķilas sastāvā, izlietotas krāsas buņģus varēja nodot. Arī Biruta novada iekļaušanai Ogres novada sastāvā saskata tikai ēnas pusi. Es esmu pensionāre, bet man nekustamā īpašuma nodokli pacēlā uz pilno. Bija atlaides mums, kad bija Ikšķila atsevišķi. Patreiz dzīve nav mainījusies, bet realistiski es zinu, ka pašā neviens nav laimīgs. Ieva norāda, ka kopš Ikšķilas pievienošanas Ogres novadam vairs neredz tik daudz būvdarbu, kas būtu veltīti novada estētiskās vides sakopšanai. Pretēji Ikšķilas novada iedzīvotāju izjūtām par reformu atbildīgā ministrija, reformas attīstības tendences vērtē ar plusa zīmi. Lai gan reformai ir vien nepilns gads, jau šajā īsajā posmā esot redzami rezultāti. Ar sagatavoto ziņojumu par novadu reformas īstermiņa rezultātiem nozares ministrs šodien iepazīstināja valdību. Ministra skatījumā viens no reformas ieguvumiem starp pašvaldībām vairs nav tik lielu atšķirību gan iedzīvotāju skaita, gan budžeta lieluma ziņā, kā tas bija iepriekš. Un tas pavarot lielākas iespējas attīstībai. Virkne teritoriju un virkne pašvaldību, kas iepriekš nevarēja pretendēt uz dažādiem uzņēmējdarbības atbalsta instrumentiem no Eiropas Savienības fondu līdzekļiem, šobrīd to var. Ministrs uzsver arī 10 miljonu ietaupījumu, kas saistīta ar deputātu skaita samazināšanu uz pusi. Šo ietaupījumu kā sasniegumu nevērtē Latvijas pašvaldību savienība. Tas ir ietaupījums, kas attālina cilvēku no varas, kas samazina komunikācijas iespēju, bet kaut ko druski ietaupa. Tas nav nopietns arguments. Nekur nav teicis, ka mums ir labāk, ka mums ir 600 deputāti nekā, ja mums būtu, piemēram, daudz vairāk. Pašvaldības savienība norāda, ka šī ministrijas sagatavotā ziņojuma tapšanā neesot bijusi iesaistīta. Kopīgu vērtējumu pašvaldības sniegšot pēc kāda laika. Tomēr ministrijas ziņojumā pašvaldības esot vēlējušās redzēt datus par to, kā mainās iedzīvotāju dzīve reformētajās pašvaldībās, lai būtu ar ko salīdzināt tad, kad taps nākamais ziņojums. Taču vēlamo informāciju šajā pirmajā ministrijas vērtējumā Latvijas pašvaldību savienība neesot atradusi. Zanda Uzulbalode, Igors Stāds, Latvijas televīzija.